Zigis ir ilgstošās sociālās aprūpes nodaļas iemītnieks Skrundā. Viņš pamazām sāk izpausties radoši. Vispirms ēku maketi, bet nu gleznas. Pavisam citādi uz gleznām viņu rosināja paskatīties māksliniece Sindija, kur uz nodaļu sāka nākt, lai ar iemītniekiem parunātos vai izietu pastaigās. Tagad abi gatavojas izstādēt cilvēka stāsts, kas tiks atklāta jūnija beigās Skrundas kultūras namā. Turpina Ieva Benefelda no Skrundas televīzijas. Viņam jau iesūcās kartonā, jo iznāk vairāk skaits krāsu. Šoreiz no kartītes uz lielās papīra lapas Zigurds Kristvalds pārceļ kalnā esošu mūžu. Kad būs pabeigts, apakšā viņš parakstīsies Zigis. Tā arī viņu visi te dēvē. Skrundas aprūpes centrā Zigis dzīvo vairāk nekā 5 gadus. Tā iznāca, viņš nosaka. Par viņa kājām ir kļuvis riteņkrēsls, bet par dzīvi interese nav zudusi. Te viņš sācis izpausties mākslinieciski, līmēt māju maketus, veidot svētku rotājumus un arī gleznot. Gleznās pārtop gan bērnības atmiņas, gan dažādas fotogrāfijas. Visi darbi ir dzīvespriecīgi un gaiši. Laikam, kad ilgas gadus strādāja tajā gaisa kombinātā, to dienas gaisa nedabūja daudz redzēt. Un tas laikam iespaidojas arī no tiem laikiem. Gribās daudz gaismas. Viņš saka, tik ātri saziedēs un viens, divi noziedēs, un nebūs akaloši tev siltu. Tad ziedēs kaut kas cits, tad burkāna augs. Es tev atnesīšu no savu dārzi, es iestādīju. Jā, nav dārziņā baiž savs. Nē, man tur tāda ēna krīt virsū no koka un šļūtena aplaist. Vakar jau bišķi no gaisa sarunāvās. Nebija pie jums. Oi, trīs pils. Satikšanās ar Sindiju mani ievirzīja kārtīgā glaznošanas darbos, saka Zigis. Sindija Kļaviņa ir māksliniece. Savulaik viņa 8 gadus dzīvojusi Spānijā un brīvprātīgi sadarbojusies ar bezpajumtniekiem. Arī tagad, dzīvojot Skrundas pusē, viņa sajūtas aicinājumu palīdzēt un pieteikusies nākt uz aprūpes namu. Ziemā divas, bet vasarā reizi nedēļā uz 2 stundām viņa ir te. Un sarunājas vai palasa priekšā šajiem iemītniekiem, jo lielākā daļa ir uz gultas. Īpaša saikne izveidojusies ar Zigi, un reizi vien viņi dodas arī pastaigās, kā šai reizē uz Ventmalu. Es domāju, tas arī ir mūsu uzdevums uz šīs zemes palīdzēt viens otram. Tur patiesībā nav pat runa par smagu darbu vai lieliem ieguldījumiem, tur ir runa par laiku. Vienkārši atnāca pasēdi cilvēkam blakus un parunājies. Tas ir gaidrs, ka reiz, kad viņi atnāks pie manīm ciemo, es kaut kā jūtos pavisam citādāk. Ka man ir arī ko cilvēku parunāt, var par dažādām lietām runāt. Man patīk sabiedrība vispār. Un sarunu tēmas maina vienu otru par stārķiem, hokeju cāļiem, donavu kanāliem, ūdens taksometriem un, protams, mākslu. Kā Zigis gleznojas, vienkārši var tikai pacelt cepuri un cilvēks bez profesionālas sagatavotības redz perspektīvu un jūt krāsu, un tas iegudīgi ir apbrīnojumi. Sindija saka, Zigis tik braši gleznoja, ka sākusi domāt par kopistādi. Un nu, tāda būs jūnija beigās. Zigis no savas puses, savas bērnības ainavas, un es zīmēšu Zigi un viņa dzīvi, jo viņš man arī ir vairāk kārt rādījis savus albumus un savu mammu un tēti. Un tur ir fotogrāfijas, kas jau ir tā kā uz izdzišanas robežas. Tā kā, man liekas, tas būtu skaisti arī viņas atsvaidzināt un parādīt cilvēkiem, kad katra mūsu stāsts ir ļoti īpaša. Ieva Benefelda, Lansperša, Vits, Skrundas televīzija.